Re, viss ēters ir te! Sarunās un diplomātiskos centienos tieks ne tikai pasaules lielvaras. Ministra prezidents Krišēns Kariņš šodien tikās ar Ukrainas vēstnieku Latvijā Oleksandru Miščenko. Vēstnieks atzīst, Ukrainā neviens nešaubās, ka karš tiks uzvarēts. Taču svarīgākais, cik ilgā laikā tas notiks un kādus zaudējumus nesīs Ukraiņu tautai. Tāpēc Ukraina vēl ar vienu izmisīgi aicina rietumvalstis palīdzēt. Un loko pēc tikšanās Latvijas televīzijas sacīja vēstnieks. Latvija, tomēr šo Latvija, jak nikto, kraši razumīja Ukrainu. Latvija labāk nekā citas valsts saprot Ukrainu, caur vēsturi, caur Padomju Savienības veikto okupāciju. Un tie šausmīgie nozīgumi, kas bija pret Latviju, visi šeit saprot, divas deportācijas, tas pats, kas Ukrainā. Tāpēc, atšķirībā no citu valstu līderiem, Latvija saprot, ka ar Putinu nevar vest sarunas. Putins ir jāiznīcina kā politiska figūra, kā sistēma, kā valsts terorists, kas šobrīd 21. Gadsimtā ir izraisījusi tik asiņainu karu. Putina uzvedība ir kā viduslaiks. Viņš vēlas atkal sadalīt pasauli divās zonās, un lai viņa zonā, kurā viņš grib iekļaut Ukrainu, neviens cits nelīstu. Taču Ukraina to nevēlas. Ukraina vēlas būt neatkarīga un brīva valsts. Mēs paši izvēlamies savu likteni, un tāpēc mēs nekad nepiekritīsim tam, ka Putins mums diktē savus nosacījumus. Mēs esam brīva valsts, mūsu cilvēki nekad necietīs nekādus uzstādījumus. Mēs paši zinām, ko izvēlēties par prezidentu un kādu kursu uzņemt. Tas mūs atšķir no Krievijas. Самі кого обирати президентами, який курс обирати. Це відмінність від Росії.